Es meklēju vīrieti, kurš būtu ļoti skaists, bet pats to nenojaustu, nemaz. Un kuram būtu māja, mašīna, jahta. Bet, protams, materiālās vērtības nedrīkst būt viņa prioritāte. Un vēl viņš būtu ļoti gribošs. Bet arī saprotošs, ja man sāp galva. Ideālu cilvēku nav, bet ir ideāls alus kokteilis. Biešē, alus plus kola.